Esot Amsterdamās nonācis brīdī, kad es gan izbeidzu savu dzīvi. Man bija near-death experience, jeb situācija, kurā es biju ļoti tuvu nāvei no narkotiku pārdozēšanas. Es nogulēju mēnesi mājās, es neko nedarīju, es neko neēdu, es vienkārši centos atkritīties no narkotikām, atkritīties no šiem draugiem. Uzaugu teorētiski dabiskā ģimenē ar tēti un mammu. Praktiski mans tētis bija dzērājs, noziedznieks un vienkārši vīrietis bez matiem, kas ticamāk ir iemesls, kāpēc man atkāpjas mati jau 22 gadu vecumā. Bet neskatoties uz to, pirmie 3 gadi manas dzīves ir ļoti miglaini, viņi ir ļoti sāpīgi. Es zinu, ka manā ģimenē bija ļoti daudz varmācīgu uzbrukumu man un manai mammai. Un man mamma bija ļoti spēcīga sieviete, tāpēc, kad es biju 3-4 gadus vecs, man mamma aizgāja no šīm attiecībām, un mēs ar mammu ievācāmies pie manas vecās mammas dzīvoklī arī Valmērā. Ar ko gan neapstājās šī haotiskā bērnība, jo praktiski visi mani onkuļi, kas ir manas mammas brāļi, un daudz mani brālēni arī bija noziedznieki, bija cilvēki ar atkarībām, dzērāji un ļoti bieži dzīvoklī, kur es dzīvoju, izcēlās ļoti daudz kautiņu un strīdi un sādzības. Tāpēc lielākā daļa savas bērnības vienkārši atceros gultas stūrī, skatoties uz visu haosu, kas notiek apkārt ap mani. Atskatoties atpakaļ, man gribas teikt, ka es jūtu ļoti daudz bailes un sāpes, bet praktiski tajā brīdī es nejūtu neko. Lielāko daļu savas dzīves sākuma, man liekas, man vienkārši nebija daudz emocijas. Es raudēju varbūt pirmos gadus savas dzīves, bet pēc tam tā vienkārši kļuva par normu, kurai es centos izdzīvot cauri. Tā kā man laimīgākie brīži bija katru reizi, kad mēs ar mammu devāmies prom no Valmieras uz Rīgu, vai tā bija Jūrmala vai akvaparks, kaut kur projām no haotiskās ģimenes dzīves. Nākamā atmiņa, ko es ļoti spilgti atceros, bija 5-6 gadu vecumā, pirms došanās uz dārziņu. Es nozagu mammai nagulāku un es nokrāsoju savus nagus. Un tieši pirms došanās uz dārziņu viņa man pieķēra un viņa man sarāja, bet mums nebija mājās acetona, tāpēc mēs nevarējām noņemt to nagulāku. Man visu dienu dārziņā bija jābūt ar nokrāsotiem nagiem. Tā kā man vienkārši bija rokas saņemtas stūrēs un es slēpos, lai neviens cilvēks nepamanītu un lai neviens skolotāji vai audzinātāji man nesabārtu. Un tas bija, man liekas, pirmais brīdis manā dzīvē, kad es apzinājos, ka es esmu citādāks. Man instinktīvi gribās sekot kaut kādām lietām, ko dara meitenes. Man gribās pavadīt laiku ar meitenēm, vilkt spilgtāku citādāku apģērbu. Bet es sapratu, ka tas nav kaut kas, ko es varu atļauties darīt, jo kaut kādu iemeslu pēc tas bija nepareizi. Un patiesībā visus tos pirmos skolas gadus es pa lielam pavadīju uz šīs fundamentālās patiesības, ko es biju atklājis priekš sevis, kas ir, es esmu citādāks un tīri tas, kas esmu jau ir nepareizi, tāpēc man ir jācenšas kaut kādā veidā to kompensēt. Tāpēc es biju paraugu bērns, es izpatiku visām skolotājām, braucu uz visām olimpiādēm, saņēmu visas stipendijas un man likās, ka tādā veidā ja es panākšu kaut ko vairāk par pārējiem bērniem savā klasē vai bērniem, kas ir apkārt Valmierā, tad varbūt tas, kad es esmu citādāks, mani beigās nostādīs uz vienādas latiņas ar visiem pārējiem. Un pa lielam tās dzīvē līdz 9. klasē es mācījos, biju paraugu bērns, pildīju mājas darbus, braucu uz olimpiādēm. Un ar katru gadu mani manierismi un tas, kā es runāju, kaut kādā veidā nodeva mani arvien vairāk un vairāk. Līdz 9. klasei, kad mani pēkšņi parādījās šī apziņa, ka paties sasniegšu vairāk kā citi, tas fakts, kad es esmu citādāks, mani nepametīs. Man likās, pat es būšu visgudrākais cilvēks, es nezinu, es atklāšu zāles pret vēzi. Tas fakts, ka es esmu citādāks, mani vienmēr noliks divus soļus atpakaļ.
skatā pret citiem cilvēkiem man apkārt. Un tad es iekritu tādā kā pusaudža krīzē un depresijā, kur es vairs nemācījos, es vairs nepildīju mājas darbus, es bastoju stundas, spēlēju ļoti daudz video spēles. Un pirmā lieta, kas man izvilka no šīs, es teiktu, gadu garās depresijas, ja to tā var saukt, bija dejošana. Es tajā laikā iegāju YouTube un es redzēju to brīdi un vēl joprojām ļoti slavenu deju kolektīvu Royal Family. Un es redzēju viņu 2015. Gada uzstāšanās video. Un tas ir deju kolektīvs. Un dejošana nekad nebija kaut kas, ko es biju iepriekš darījis vai kas man interesēja. Bet skatoties uz viņiem, mani pārņēma šī sajūta, kad pirmkārt man ļoti patīk, kā izskatās. Es arī gribu to darīt un man nav pilnīgi nekādas idejas, kā to darīt. Un man jau liekas, ka es esmu pārāk vecs, lai to darītu, jo es esmu tajā brīdī 9. 10. Klasē, kāds var pēkšņi uzsākt dejot. Bet es atradu deju studiju Valmierā, un es sāku dejot, un tā sajūta pirmajos treniņos, ka tev ir jāstāv cilvēku priekšā, tev jāstāv spoguļu priekšā, un tev ir jādejo un jārada māksla ar ķermeni, ko citi cilvēki novērtētu. Lai gan patiesībā tas esi vienkārši tu un mūzika, bet tev ir jārada kaut kas tāds, kas ir kaut kā vērts. Man likās ļoti dīvaini, man pārņēma ļoti, ļoti, ļoti liels stress, un beigās pat ideja par dejošanu ir tas, ka tev ir jāpieņem sevi, skatoties tajā spoglī, tev ir jāpieņem sevi, lai tu apzinātos, ka tu esi tā vērts, jo ja tu dabūsi to vērtību sev, tad citi cilvēki arī redzēs to vērtību tevi un uz tevi būs patīkami skatīties. Kas bija ļoti liels izaicinājums, un šis izaicinājums man ļoti patika. Man ļoti patika tas fakts, kad es sāku no nulles, es nezināju, kur ir labā kāja, kur ir kreisā kāja, un es vienkārši nepadevos un devos klasēm un trenējos. Un tā pa lielam pagāja mani atlikušie vidusskolas gadi. Es daudz vairs nemācījos, es vairs īsti nebraukāju uz olimpiādēm, es biju vienkārši apsēsts ar dejošanu. Es sāku vasaras brīvlaikos braukt uz Rīgu un dejot tajā laikā deju studijā Doza. Un tā lielam bija mana dzīve līdz 12. Klasei, kad bija 2019. Gads, kas bija Covid gads, kas nozīmēja, ka visa dejošana tika izslēgta, es vairs nevarēju tikties nevienu klātienē, man bija jāpabeidz arī skola attālināti. Kas bija, teiksim, otrā reize manā dzīvē, kad es iekristu tādā kā depresijā un vēlmē neko nedarīt. Es atgriezos pie videospēlēm, neapmeklēju nevienu stundu un pašas, protams, neapmeklēju deju klases, jo viņas nevarēja notikt klātienē. Un 12. Klase kaut kā pagāja. Godīgi sakot, man nav nejausmas, kā es pabeidzu skolu. Visticamāk, tāpēc, kad pirmajā pusgadā es biju sakrājis daudz normālas atzīmes, lai otro pusgadu neapmeklējot skolu vienalga. Varētu pabeigt 12. Klasi. Un pienākot vasarai, es biju ļoti jau pieņēmies svarā, jo visu, ko es darīju, bija vienkārši ēdu, spēlēju video spēles un centos nedomāt par dzīvi. Un jā, vasarā radās pirmā iespēja doties dejot uz Rīgu. Teorētiski nelegāli, jo vēl aizvien cilvēki nevarēja tikties aizvērtās telpās un trenēties. Bet mēs bijām nodibinājuši mazu klubiņu ar domu, kad mēs trenēsimies, neskatoties uz COVID-19 noteikumiem Latvijā. Un es pārvietos uz Rīgu. Izlecu ārā no savas Valmieras dzīves, pārvietos uz Rīgu, sāku strādāt. Biju online dealers, dalīju kārtis un dejoju. Un tā tajā brīdī bija mana dzīve, mans mērķis bija vienkārši kļūt par dejotāju, nopelnīt pietiekami iztiku dejojot. Tad es paralēli strādāju Evolūšanā, dejoju un man radās fantastiskā iespēja mainīt darba pozīciju un strādāt kompānijā, kas filmē YouTube saturu, kur es iestājoties biju gan aktieris, gan producents, gan cilvēks, kas strādā ar kameru. Es darīju visu no A līdz Z, lai filmētu šo saturu YouTube'ā. Miljoniem skatītāju, kas bija pirmais brīdis, kad es apzinājos, kad Latvijā var kaut ko izdarīt,
Latvijā ir ļoti daudz spējīgi un kreatīvi cilvēki, jo tajā brīdī filmējot video mēs dabūjām desmitiem miljonu skatījumu YouTube. Un tas man ir radīja kaut kādu mērķtiecību, kad ok, pat ne tikai ar dejošanu, bet varbūt ar aktieru mākslu un ar filmēšanu un režiju, es arī varu kaut ko darīt Latvijā. Tad es turpināju strādāt, The Soul Publishing, filmējām vairāk un vairāk video. Pats kolektīvs bija fantastisks, tā bija pirmā reize, kad es varēju būt es, un visas dīvainās lietas, ko es daru, visas netradicionālās lietas, kā es komunicēju vai kas es esmu, bija patiesībā mans plus. Tas ir tas, kas savāca šos skatījumus un tas, kas radīja manu vērtību ofisā. Tā kā pats darbs bija fantastisks, bet tajā laikā mana producenta darbā bija ļoti nejauka sieviete, kas mums ļoti, ļoti nostrādināja. Un sanāk gadu no vietas mēs strādājām gandrīz katru dienu, 7 dienas nedēļā. Teorētiski no 9 līdz 6 praktiski 24 stundas uz apli. Un paralēli vēl centos dejot un piepildīt savu dejošanas sapni. Un kad pagāja šis gads strādājot un dejojot, es jūtu, ka pirmo reizi manā dzīvē man ir izdegums, ko es nekad nebija pieredzējis. Un es jūtos ļoti, ļoti izdedzis, es jūtos ļoti, ļoti piekusis. Un man atkal sāka mākt šīs visas domas no bērnības. Pirmkārt, gan par to, kas es esmu, ja es piekopu šīs netradicionālās vērtības, tad kas vispār ir manas vērtības, kas tieši esmu es, kas ir mana ģimenes dzīve, ja man ir īsti tikai mamma un auģu tēvs. Un galvenokārt trešā lieta, kas man ļoti uztrauc, bija tas fakts, ka kopš vidusskolas es biju pametis šo savu eksakto zinātņu sapni un pievienojas vairāk radošai pasaulē, kur veids, kā nopelnīt reizēm, ir risks. Un man bija iekšē arī ļoti liels kauns par to, ka es negribu nonākt tādā pašā pozīcijā, kā ir mani onkuļi vai brālēni, kas ir dzērāji cilvēku ar atkarībām. Un es gribu nopelnīt pietiekami labu algu, lai es varētu uzturēt arī savu mammu un visus pārējos. Un šīs visas idejas kopā savācās lielā baļā, man bija izdegums, es nezinu, kas es esmu, es nezinu, vai šī profesija ir pareizais lēmums. Un es nezināju, ko man darīt. Mani pieviela liela daļa Latvijas medicīnas speciālistu, psihoterapeitu un vienkārši ģimenes ārstu, kuriem visiem bija vienalga par šīm problēmām, viņi man nevarēja palīdzēt. Darbā man bija jāturpina strādāt, dejošanā man bija jāturpina pierādīt sevi, un es vienkārši nezināju, kur man likties, līdz vienu dienu es pievērsos narkotikām. Tajā laikā es biju draugos ar cilvēkiem, kas ļoti bieži lietoja narkotiskās vielas un kas bija atkarīgi no sanāk vēl stiprākām narkotiskām vielām. Un es iepinos šajā draugu lokā un arī sāku lietot narkotikas. Un patiesībā no pirmās dienas, kad es sāku lietot narkotikas, es viņus nebeidzu lietot pusgadu. Es negulēju, es gāju ballēties, es gāju uz darbu, es lietoju narkotikas darbā. Un es biju pazudis, bet es paralēli arī biju priecīgs, jo tu nevari nebūt priecīgs lietot narkotikas, kas tevi padara priecīgi. Bet tas prieks nebija īsts, tas bija vienkārši... Tā bija vienkārši siena, aiz kuras varēja paslēpties tajā brīdī. Un es turpināju lietot, līdz vienam brīdim, kad es darbā vienkārši sabruku uz grīdas. Es sabruku un es aizmigu turpat darbā uz grīdas. Un es pamodos un sapratu, ka es vairs nevaru ne īsti pastaigāt, ne pakustināt savas rokas vai kājas. Mans viss ķermenis bija vienkārši sabeigts no šīs narkotika lietošanas un negulēšanas. Un tas bija brīdis, kad es pametu darbu. Es vairs nestrādāju, man nebija algas, es turpināju lietot narkotikas. Un
es aizlidoju uz Amsterdamu pirmo reizi savā dzīvē, kur es pamēģināju visas iespējamas narkotikas pēc kārtas. Pilnībā pazudu Amsterdamā. Kaut kādā veidā nokļuvu atpakaļ Latvijā un es sapratu, ka es vienkārši tā vairs nevaru turpināt. Ja es esmu Amsterdamā, es nonācu brīdī, kad es gan izbeidzu savu dzīvi. Man bija near-death experience, jeb situācija, kurā es biju ļoti tuvu nāvēju no narkotika pārdozēšanas. Un atgriežoties atpakaļ Latvijā, es sapratu, ka es to vairs nevaru turpināt. Es nezinu, kas ir mana dzīve, un es nezinu, kas es esmu, bet tā noteikti nav atbilde. Un es nogulēju mēnesi mājās, es neko nedarīju, es neko neēdu, es vienkārši centos atkritīties no narkotikām, atkritīties no šiem draugiem, no darba. Es jau biju projām, un tad radās šī pirmā iespēja, kad pie manis pienāca draudzene no dejošanas, kur piedāvāja iespēju filmēt īsfilmu Pride Through Dance, kas būtu īsfilma par dejošanu, kas sevi ietver arī aspekts par LGBT kopienu Latvijā. Un man likās, wow, šis ir kaut kas, ko es varu darīt, es māku dejot, es tikko nostrādāju 2 gadus mediju kompānijā, kurā es filmēju daudz video. Es zinu, kā šo darīt, šis ir kaut kas, ko es varu izdarīt, un es tajā brīdī visu to fokusu, kas man bija pret narkotikām, narkotika lietošana, ieliku tajā īsfilmā, kur mēs nofilmējām. Un kopš tā brīža, tas ir tas, ko es cenšos darīt, tas ir mans šī brīža mērķis, filmēt teju īsfilmas, lai parādītu gan Latvijas talantu pasaules un Eiropas sfērā, kad mēs varam producēt un filmēt fantastiskus video, un kad mākslinieki no pasaules un Eiropas var nākt pie mums, lai mēs filmētu viņiem video, un arī, ka mums ir pietiekami spējīgi dejotāji. Runājot par maniem sapņiem šobrīd, man ir vairāki sapņi. Man liekas, pirmais sapnis ir atrast sevi un savas vērtības tādā veidā, kad es varu ar prieku sev paskatīties spogulī. Mans otrais sapnis ir atgriezt kaut kādas ģimenes vērtības savā ģimenē un vairāk kontaktu ar māmu un visiem pārējiem radiniekiem. Un tad trešā galvenā vērtība, pēc kuras ļoti cīnoši šobrīd, ir panākt, lai Latvija uz Eiropas un uz globālā fona ir valsts, kurā mēs varam filmēt un producēt šos video Eiropas un pasaules līmenī. Tieši šobrīd es filmēju īsfilmu Future Space, trešo daļu, kur es arī vācu poļu finansējumu, lai viņu pabeigtu, ar cerību, ka pienāks laiks, kad mums tiešām uzrunās kāds mākslinieks Latvijā, Eiropā vai pasaulē, kad es varēšu visiem šiem māksliniekiem, kas man ir palīdzējuši filmēt iepriekšējās īsfilmas, labi samaksāt, labi kompensēt, un mēs varēsim radīt kaut kādu jaunu veidu, kā māksliniekiem Latvijā pelnīt. Jo pagaidām tas ir diezgan grūts darbs, ņemot vērā mūsu mazo populāciju, mūsu valstī. Tā kā tas ir mans šī brīža fokus. Praktiski man ir tikai 23 gadi. Tā kā es nevaru godīgi teikt, ka es esmu atradis sevi. Es zinu, ka tas noteikti nav caur narkotikām. Bet es arī nezinu, vai šis dzīves ceļš, kas ir izvēlējies ar dejošanu un režiju, ilgtermiņā atmaksāsies. Tā kā es patiesībā vēl aizvienos diezgan lielos sevis meklējumos, bet ir kaut kādas lietas, ko es apzinos, kad man vairs nevajag meklēt. Man gribētos teikt, ka es nenožēloju pilnīgi neko savā dzīvē, jo es esmu no visa ļoti, ļoti daudz mācījies. Bet viena lieta, ko es nožēloju, ko es vēl aizvien izjūtu, ir šī pavilkšanās uz narkotikām, jo mana smadzeņu struktūra un vispār tas, kā es redzu pasauli, ir diezgan sabojāta. Man katru dienu vēl aizvien ir jācīnās ar kaut kādām atmiņām, kuras cenšos atpiņķerēt. Vai tās ir īstas atmiņas, vai tās ir atmiņas, kas man radās
narkotiku iespaidā. Man priecīgie brīži vairs neliekas tik priecīgi, cik viņi varētu būt, jo es esmu sasniedzis šos mākslīgi priecīgos brīžus, kurus dabiski es nevarētu sasniegt. Un tā ir noteikti viena no lietām, ko es nožēloju, jo es nezinu īsti atpakaļ ceļu, un man ir jāiemācās sadzīvot ar šīm pagātnes sekām uz manu šī brīža mentālo veselību. Būt vienkārši laimīgam cilvēkam, man liekas, neinteresanti. Tas nav tas, uz ko es tiecos. Un vai šobrīd es esmu laimīgs? Nē. Es esmu ļoti apjucis. Man ir sajūta, ka es visu laiku esmu cīņā ar sevi un pasauli. Un es gribētu būt laimīgāks, bet, kā jūs teicu, tas nav mans fokus šobrīd, un tas nav tas, uz ko es katru dienu tiecos. Bet īsa atbilde ir nē, es neteiktu, ka es šobrīd esmu laimīgs cilvēks.